Krasnumu un Rīga Romāns Dāboliņš. Latvija, Latvijas asociācija kickboksa Latvija Rīgas rings. Un tā ringa sarkanajā stūrī. Pasaules un Eiropas bronzas medaļas īpašnieks Romāns Dāboliņš ringa sarkanajā stūrī. Ringa zilajā stūrī Hannes Pērks. Eiropas bronzas medaļas īpašnieks Igaunija. В этом поединке, который длился не более минуты, победу с явным преимуществом одержал Роман Дабулинч. Minūte un nepilnas 20 sekundes izcīnīja uzvaru. Uzvarot Hannesu Pērku Eiropas bronzas medaļas īpašnieku. Sportistus sveic Rīgas domes sociālās komisijas priekšsēdētājs Henris Lācis un Latvijas kickboksa asociācijas prezidents Oļegs Sidarčuks. Roman, neiprojām, Roman, juhadīt. Rekordīsā laikā Romāns Dāboliņš ir izcīnījis uzvaru un viņu sveic Rīgas domes sociālās komisijas priekšsēdētājs Henris Lācis un Latvijas kickboksa asociācijas prezidents Oļegs Sidarčuks. Mēs apsveicam Romānu. Oļegs Sidarčuks.